Dārgie krāslavieši, mēs katrs pārstāvam savu no šiem 5 airiem, un ko šajā jubilejā vēlamies jums novēlēt? Nekad nepārdzīvojiet par to, ka jūs esat tālu no Rīgas. Jums ir jāizmanto visas priekšrocības, kādas ir šai brīnišķīgai vietai un šīs pilsētas iedzīvotājiem. Tādēļ mēs jums visiem novēlam Krāslava daudz laimes! Apsveicam Krāslavas pilsētu dzimšanas dienā. Vēlam, lai viņa būtu skaista un tīra. Pavasarī, kad kļūst silti, ļoti silti, pār Krāslavu plūst rūgtena pieneņu smarža. Un ko varētu pastāstīt par pienenīti mūsu bērnu dārza pienene bērni? Pieneņu medus, ko sēnice vara, viesu maiko galdus klāja. Kāda skaista puralāde, arī veikala limonāde. Varbūt arī pieneņu vīns, ne tikai lauku branda vīns. Laukos ir gotiņa pienene, varbūt arī konfekta pienene, bet viskaistākā pasaulē pienene tā, kas ir Pērstiņa ezera krasta. Ziedi mūsu Kraslaviņa, vienīšunki viņa. Un zietāvi mazie bērni, un saulītes dārziņā. Sveicam slaviņšanas dienā. Mēs novēlam Krāslavai, lai viņa būtu vēl skaistākā, labākā. Lai cilvēki būtu priecīgāki, lai viņam viss izdotos un lai vairāk cilvēku brauktu šeit, tāpēc, ka tā ir Krāslava, viņa ir ļoti skaista. Mēs mīlam savu Krāslavu. Я очень полюбила наш город, потому что он очень красивый, ухоженный. И самое интересное, что в этом городе живут очень добрые, отзывчивые, приветливые люди. Я стараюсь посещать все культурные мероприятия, которые проходят в нашем городе. Активно участвую в жизни культурной. Очень красивая природа, замечательная Даугава. Я думаю, что Даугава в черте нашего города самая красивая. Я уже посетила и Адамову тропу, и вышку, которая находится за мостом Приедайне, музей. Естественно, побывала на территории замка. Но могу еще раз сказать, мои внуки приезжают теперь уже сюда, им тоже очень понравилось. Ну, дети тоже, естественно. Желаю, естественно, дальнейшего процветания городу. Желаю жителям нашего города счастья, благополучия, успехов во всем. Всего самого доброго. Я хочу поздравить Красславу с днем рождения. Хочу пожелать ей долгих лет жизни и счастья. Поздравляю Красславу с днем рождения и пусть город процветает. Желаю Красславе, чтобы Красслава расцветала, становилась все более современной. И жителям Красславы я желаю, чтобы больше занимались спортом. Желаю всего наилучшего красславчанам. Родной город, поздравляем с днем рождения. С днем рождения. С днем рождения. Sveicināti Krasslava ar dzimšanas dienu. Paldies! Поздравляю Красславу с днем рождения. С днем рождения, Красслава! В семьях желаю счастья, здоровья, успехов в труде, в учебе. А нашему городу я хочу пожелать процветания. Хочу, чтобы этот город стал еще краше. Хотя сами видите, что наш город стал уже краше, но хочется, чтобы он стал бы еще краше. И чтобы радовал наш с вами глаз, наши глаза, так сказать. Ну и, конечно, сейчас прямо как президент скажу, чтобы в каждом доме этого города было тепло, уют, покой и любовь. С днем рождения, Krasslava! Krasslava ir pati labākā pilsēta. Un smukākā. Krasslava ir sportiska, ļoti tīra un ļoti skaista. Es novēlu, lai Kraslavā nebūtu kara un lai Krasslava būtu tīra. Apsveicam mūsu Krāslavu dzimšanas dienā un vēlam, lai viņa plauktu un būtu tikpat skaista kā tagad. Sveicināti! Visiem, kas dzīvo Krāslava, es novēlu, lai izdodās tikai labie darbi, bet sliktais un nejaukais pazudās kā dūmi. Lai te dzīvo jauki un atsaucīgi cilvēki.
kuri mīl Krāslavu un rūpējas par to. Novēlam Krāslavai, lai no Latgales skaistākās pilsētas tā pārvēršās par Latvijas pērli. Mēs esam no Krāslavas Varavīksnes vidusskolas. Sveiks visiem! Mani sauc Daniels Pantelēnko. Es esmu no Krāslavas Varavīksnes vidusskolas. Mana mīļa Krāslava, daudz laimes dzimšanas dienā. Tie Annas rodas vārdi tev. Krāslava mīļota, Krāslava ziedoša, liktenis vienomus, liktenis sien, rudzapūkju ziluma, ezeru dzīdruma, dienas lai skanīgas, tev ir arvien. Krāslavas novada centrālās bibliotekas bērnu literatūras nodaļas vārdā sveicam Krāslavu dzimšanas dienā. Novēlam, lai pilsēta būtu krāšņāka no gada uz gadu, lai cilvēki būtu priecīgi, lai spīdētu saule, lai Krāslava sildītu katram sirsniņu. Un mēs novēlam arī, nāciet lūdzu uz bibliotēku un par godu Krāslavas dzimšanas dienai изласит 93 грамотas. Я желаю Краславе, чтобы она стала еще больше, чтобы у нее появился бассейн большой, и чтобы в ней стало очень много магазинов всяких больших. Man patīk Krāslava. Krāslava ļoti skaista, un man patīk Krāslava. Lai plaukst un zeļ mīļā, labā, vecā Krāslava. Ir zināms, ka nekur nav tik labi kā mājās. Tāpēc arī mēs, Krāslavas Varavīksnes vidusskolas jaunieši, nolēmām apsveikt mūsu dzimto pilsētu dzimšanas dienā. Mīļā Krāslava, gribētos tev novēlēt šajā dzimšanas dienā patriotisku tautu, kurā palīdzēs tev attīstīties. Vairāk saulainu un priecīgu dienu. Un lai mūsu pilsētas ainavas būtu vēl skaistākas un sakoptākas. Krāslava ir pilsēta, kurā es piedzīvu un dzīvoju jau 17 gadus. Tāpēc gribu novēlēt savai dzimtajai pilsētai, lai tā vienmēr mainītos tikai uz labāko pusi, lai šeit piedzimst dižēni cilvēki, lai dabas skaistums valdzina visus, kas ierodas šajā pilsētā daugos lokos. Krāslava vienmēr būs mana mīļākā Latvijas daļiņa, jo tā ir pilsēta, kurai pieder mana sirds. Krāslavas dzimšanas dienā novēlu viņai gaišas un mierīgas debesis vēl ilgus gadus, krietnus iedzīvotājus, saulainas dienas un smaržīgas pūkes. Lai mūsu mazā pilsētiņa attīstītos un ar katru gadu viņa būtu vēl skaistāka. Lai tumši mākoņi nekad nenāktu mums virsū, bet spīdītu spožā saule un apgaismotu mūsu dzīvi. Krāslavā dzīvoju jau 18 gadus, un mums, krāslaviešiem, paveicies piedzimt šajā vietā. Krāslavā dzimuši vairāki talantīgi un interesanti cilvēki. Krāslavā ar savu dabas skaistumu motivē un iedvesmo daudzus cilvēkus, kas arī palīdz attīstīt mūsu Krāslavu. Mana Krāslava audz krāšņāka un lieliskākā, lai tevī dzīvo, augu un attīstās tie izcilākie cilvēki, lai vienmēr ir tie, kas vienmēr varēs pateikt. Tā ir Krāslava, mana Krāslava. Mana mīļā Krāslava, sveicu tevi dzimšanas dienā. Novēlu tev vēl košākas pārvērtības, laimīgākus cilvēkus un spilgtākas krāsas tavas ielu garumā. Gribu pateikt tev paldies par visām iespējām, kuras tu man piedāvā. Esmu laimīga, ka piedzīvu šajā pilsētā. Mana dargā pilsēta, tu esi mana vienīga, kuru es vienmēr mīlēšu, kuru es vienmēr neaizmirsīšu. Mana mīļā Krāslava, es vēlu tev attīstīties uz augšu un nekad neapstāties šajā attīstībā. Daudz laimes dzimšanas diena, Krāslava. Daudz laimes dzimšanas dienā. Apsveicu labāku pilsētu dzimšanas dienā. Novēlu tev izcilus cilvēkus. Daudz baltu dieniņu. Laimīgo nākotni. Viskrietnākus iedzīvotājus. Lai dzīvē būtu vēl spožāk.